ka mēs ar tēvu visu bērnību pa garāžu ievēlamies. Man iepatīkās tas. Es domāju, jāapgūst profesiju šajā jomā. Ko pagājuši, kad pabeidzu skolu automehāniķis un sāku meklēt darbu. Biju uz 3 vietām. Visās man, protams, tur laipni uzņēma. Smaidīti, teica, ka atzvanīs, ja būs kāda vietiņa brīvāka. Bet joprojām neviens neko nav devis nekādu ziņu. Bet pats interesantākais ir tas, ka es vakar satiku savu kursu biedru, kurš ir uzņemts vienā vietā, kur man teica, ka man atzvanīs, kad atbrīvosies vieta. Tāpēc, nezinu, diezgan tā skumīgi. Stāsts par diskrimināciju. Lilija nav vienīgais šīs problēmas upuris. Cilvēki tiek apspiesti dzimuma, rases, vecuma, invaliditātes, seksuālās orientācijas un citu apstākļu dēļ. Diskriminācija ir atšķirīga attieksme pret personu, galvenokārt nepamatoti. Diskriminācija Latvijā ir diezgan aktuāla problēma. Lai cilvēki būtu informēti un par diskriminācijas problēmām runātu, pastāv Sabiedrības integrācijas fonds, kas organizē dažādus projektus. Kā pēdējais no tiem ir informatīvā kampaņa "Šodien tu, rīt tevi, stop diskriminācijai". Šīs kampaņas mērķis, ja mūsu uzstādījums ir tāds, ka mēs vēlamies pievērst sabiedrības uzmanību jautājumiem par diskriminācijas mazināšanu mūsu valstī, par diskriminācijas tematiku kā tādu. Kampaņas ilgums ir 2 nedēļas, plakāti izvietoti 5 Latvijas lielākajās pilsētās – Rīgā, Daugavpilī, Ventspilī, Jelgavā un Valmierā, galvenokārt sabiedriskā transporta pieturvietās. Aizdītajā nedēļā 5 labas gribas vēstnieki parakstīja vienošanos, apņemoties kopīgiem spēkiem strādāt pie sabiedrības izglītošanas, lai izskaustu diskrimināciju Latvijā. Kā labas gribas vēstniekam, mans uzdevums ir informēt sabiedrību par aktuālajām problēmām tieši diskriminācijas jomā. Un tieši es kā jaunietis pārstāvu jauniešu bezdarba problēmu, kur Latvijā pašlaik ir samērā aktuāla, jo kaut arī jauniešiem ir sezonas darbs, viņiem ļoti bieži grūti atrast darbu, kurā viņi var veidot karjeru un ilglaicīgi turpināt tur strādāt. Tātad sabiedrību mēs informējam vairākos veidos. Mēs uzņemam video materiālus, mēs arī izplatām informācijas materiālus kā bukletiņus un, iespējams, protams, arī mums mājaslapa, Sabiedrības integrācijas fonda mājaslapā ir apstāties aktuālā informācija par diskrimināciju, kā arī mēs rīkojam pasākumus, seminārus un konferences, kuros arī var uzzināt vairāk informāciju par to. Jaunieši kā vienu izteiktākajiem diskriminācijas izpausmēm izjūt bezdarbu. Tas skaidrojams ar to, ka jaunieši pieraduši dzīvot vecāku apgādībā un pēkšņi pēc vidusskolas beigšanas jākļūst pastāvīgiem. Lai to novērstu, jauniešu aktīvisti uzskata, ka bērnus jau sākumskolas vecumā jāizglīto par to, kas ir darbs. Es teiktu, ka Latvija kā valsts noteikti diskriminācija ir vērojama šeit. Jautājums ir kādās tieši sabiedrības slāņos. Ir sabiedrības slānis rīdzinieki, teiksim, Rīgā diskriminācija, man liekas, ir daudz mazāk vērojama. Ja mēs skatāmies uz novadiem un reģioniem, tur šī diskriminācija ir daudz lielāka. Teiksim, ja skatāmies pa cipariem tieši manā jomā, kas būtu jauniešu bezdarbs, pie kā es laiku atgriežos, tad, piemēram, 27,6% visā Latvijā, bet Latgalē ļoti tuvu 50% jauniešu bezdarbs. Tā kā mēs varam redzēt, ka šī starpība ir tiešām krimināli liela. Un tas ir varētu būt viens no šī projekta uzdevumiem, teiksim, mazināt šo starpību starp reģioniem un Rīgu. Gan cilvēki, gan viņu uzskati ir dažādi. Tām nav jābūt par iemeslu iespēju ierobežošanā. Informatīvā kampaņa ir tā, kas sabiedrībai liek par to aizdomāties. Šīs kampaņas rezultātā mēs ceram, ka katrs cilvēks, kas to plakātu uz ielas būs pamanījis, kaut vai uz mirkli aizdomāsies, un varbūt nākamajā reizē, kad būs iespēja atkal internetā kādā komentārā kaut ko naidīgu pateikt kādam, kas ir, teiksim, citāda seksuāla orientācija vai ar citu tautību vai ar citiem reliģiskiem vai politiskiem uzskatiem, padomāt pirms tam un varbūt piebremzēt sevi un mēģināt iejusties tā cilvēka kādā. Vai iekāpt viņu kurpēs vai uzlikt viņu cepuru galvā.